Hokejs šobrīd virmo visur gaisā un visu Latvijas hokeja izlases spēlētāji pēc panākuma, protams, teica lielu paldies saviem vecākiem ģimenēm, kas ieguldījuši milzumu daudz laika un rūpi, lai bērni tiešām varētu piepildīt lielo sapni par hokeju. Jā, nu bez vecāku uzņēmības jau nekas vispār nenotiktu, vai ne? Un tāpēc šorīt mēs esam pie mums viesos aicinājuši mūsu hokeja valsts vienības aizsarga Kristapa Zīles vecākus, Kristīna Zīle un Uldi Zīle. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka šorīt cēlāties agri, paldies, ka mērojāt ceļu pie mums. Un paldies, ka esat šorīt tik smaidīgi, mēs ar kolēģiem vienmēr runājam. Nu, kā tev tā spēle, nu kā tev ārprāts nervi čupā, bet ko tad pie kā tā? Kā jums, pavisam čupā? Jā, ko pie ekrāna, ko arēnā jūt hokejista vecāki? Tās emocijas ir neaprakstāmas vienkārši, un pat šitādām uzvarām ir tā, ka tiešām nav vārdu, nav ko teikt. Un man šķiet, ka pēdējās 12 stundās ir uzrakstīts un pateikts pilnīgi viss, ko vien var pateikt. Un es nedomāju, ka es te šobrīd kaut ko vēl jaunu varētu pateikt. Kristaps jau kaut ko uzrakstīja jums arī? Mēs sazvanījāmies, viņi tikko bija nonākuši no ledus, mēs visi sazvanījāmies WhatsAppā un, protams, tur virmo viss un tur vārdi nav, tur asaras birst visās pusēs un visiem un līdzutējiem un hokejistiem un kā saka tiem vīriem, kas uz ledus uz seviņam ripu, viņiem birst asaras šobrīd un ir tā, ka tās emocijas nevar aprakstīt. Vai jūs atceraties, vai tā bija Kristapa paša vēl tāda maza puikas interese par hokeju? Kāpēc jūs vispār nolēmāt, nu, ka viņš nodarbosies ar hokeju? Vai tas vairāk bija tā kā jūsu interese? Nē. Nē. Kristaps mūs aizved uz hokeju, nevis mēs viņu. Un cik gadu vecumā tas bija? Pirmā klasa. Mēs ilgi turējāmies pretīm, jo hokejs galīgi mums likās, ka tas ir traumas un jūs paši redzat. Viņš uzstādīja uzstādījumu. Vai nu hokejs, vai nu nekas. Ak, redz kā. Tas ir raksturs jau mums no pirmās nebija variantu. Viņš vienkārši, tas bija tik neatlaidīgi, tik spītīgi. Un tāpat kā uz ledus, tā viņš mūs tik ilgi lauza, kamēr pielauza. Kāda bija tā ikdiena, Uldi? Nu, sakāt, no pirmās klases jau sāka trenēties, bet kāda tā ikdiena bija? Nu, jo skaidrs, ka mēs šodien redzējām šo video. Jā, varbūt sešos, kolēģi var parādīt, tiešām ļoti sirsnīgs video. 54. Jau jaunais hokejs, kas noteikti jau to ir darījis, jau, viņš jau dodās uz treniņu. Kāda bija tā ikdiena Kristapam konkrētajā laikā? Nu, tāda arī viņa bija. It sevišķi parasti bija sestdienas, bija agrie rīti, kad ir treniņi 6:00 no rīta. Jā, šobrīd 7:00 sākās ledus. Un tas nozīmē, ka nu, tu celies 5:00 un ģimene ziedo savu laiku. Pirmkārt, jau tās ir visas brīvdienas, jo brīvdienās ir visas spēles un izbraukumi, turnīri un vispārējais. Un parasti ir tā, ka nu, tie turnīri sākās 10:00 no rīta. Viņš varbūt ir Ventspilī, Liepājas, Halle, un tev ir jāizbrauc jau ļoti, ļoti agri. Tātad tas nozīmē, ka arī iepriekšējā vakarā tev ir nu, saulēcīgi jāiet gulēt. Tev izpaliek draugu būšanas, draugu tusiņi un vispārējais. Tam tu noziedo savu laiku. Es jau jūs kolēģim Andrim teicu, ka hokejs nav sporta veids, hokejs ir dzīvesveids. Tas ir visiem tiem čaļiem, tur aiz muguras stāv vesela atbalsta komanda, pateicoties kurai arī viņi ir tur, kur viņi ir. Tie ir visi treneri, tās ir ģimenes, tas ir milzīga atbalsta komanda. Jo viens ir, protams, tas, ka mazais Kristaps bija iemīlējis hokeju, un viņš jūs, kā sakat, nostādīja ultimātu priekšā, vai nu hokejs, vai nu nekas. Un viņam, tad, acīm redzot, bija ārkārtīgi liela motivācija, protams, ar šo sportu nodarboties. Bet kā vecākiem to motivāciju vispār nepazaudēt? Jo tiešām, es pati esmu dēla mamma, nu, es teikšu, es esmu laimīgi, ka viņš neizdomāja ar hokeju nodarboties. Jo tā, tie agrie rīti, un tiešām, kā jūs arī minējāt, daudz dažādas socializēšanās nesenāk ar radiem, ar draugiem, jo vienkārši ir režīms. Jā, tas ir smags režīms, grūts režīms, bet nu, pie tā pierod. Un bērni jau, nu, viņi arī iet uz to. Tas arī ir tas viņu mērķis. Un nu, tāds novērams, ka parasti jau, ja tam bērnam gribās, tad arī ir šis rezultāts. Ja vecākiem gribās, nu, tad ir tas pusaudžu vecums, kad nu, viņi pasaka, zini, mīļie vecāki, man ir citas intereses, ir citas domas, un man es mainu savu prioritāti, kas vairs nav. Kristapam, nevienu mirkli nebija šādas
Nē, mums bija arī uzstādījums, es domāju, ka lai ir, nu tad motivācija, es teicu, nu tā kā vecīt to jābūt ir atzīmēm, tad 7-8, nu ja būs zemāk, tad treniņi nebūs. Nu viņš to izpildīja. Visu laiku jā, tu meklē, nu tad iemeslu, lai nu, jo tas nav lēts prieks, jā, arī un vienmēr ir tā motivācija, bet nu jā. Nē, tu redzi, kad tiem džekiem deg acis, ka viņš ir gatavs celties un vilkt to savu nūju un somu. Un ja viņam ir sirds tajā visā, tad vispār tur nav jautājumu. Es novēlu visiem vecākiem būt tik priecīgiem un laimīgiem par to, ko dara viņu bērni. Jo, ja tu redzi, ka viņš ir laimīgs, tad tev neko vairāk nevajag. Bet ziniet, kas ir absolūti šausminoši? Tas ir tie mirkli, kad ripa lido un trāpa vaigos zobos, viņi krīt, viņi pakot. Ceļš Kristapam kā aizsargām. Ārprāts. Nu, kā jūs uz to vispār noraudzīties varat? Ar laiku izveidojas imunitāte. Tajā mirklī jau tu neko nevar izdarīt. Tur tāpat neko nevar ietekmēt, un tas ir viss savācams, tas ir viss labojams. Un... To pieņem kā faktu, kā spēles elementu. Tieši tā. Tieši tā. Viņi tādu darbu ir izvēlējušies. Mēs daudzās intervijās esam šoreiz tiešām dzirdējuši par to, cik ļoti saliedēta, stipra un motivēta ir komanda, cik liela nozīme arī komandas kapteinis spēlēs. Ko Kristaps ir teicis par šo izlases komandu? Kristapam bērnībā bija sapnis. Viņš, protams, gribēja arī ar Sandi Ozoliņu uzspēlēt kopā, bet viņam ar Sandi Ozoliņu iznāca... Sands Ozoliņš bija treneris. Bet ar Kasparu Daugaviņu, tad, kad Kaspars Daugaviņš kā saka, sāka savu karjeru Latvijas izlasē, Kristapam bija sapnis reiz uzspēlēt kopā. Sapņi piepildās, jā? Jā, ļaujiet bērniem sapņot un ticiet viņu sapņiem. Tas ir tas, ko var novēlēt vienmēr, lai vecāki neaplauž šos bērnu sapņus jau saknē. Tad, kad viņš piedzimst, tad, kad viņš sāka savu karjeru, ļaujiet izsapņot, jo doma un sapnis kā arī Harijs Vitoliņš teica, sapņi piepildās. Tiem, kuri šobrīd skatās, arī rīta panorāmā esmu pārliecināti, nemaz mums būs tādi cilvēki, kas izdomās un noslieksies, arī viņa bērni noteikti noslieksies par labu hokejam. Būs interesi pilnīgi noteikti būs lielāki nekā bija līdz šim. Ar ko rēķināties? Tiem, kuriem sirds hokejā? Nebūs viegli. Būs cīņa. Būs cīņa ne tikai uz laukuma, bet arī aizkulisēs. Vecāku starpā, jo šīs emocijas starp komandām un, nu, ir sita augstu vilni. It sevišķi, ja tas ir pirmais bērns un ja tas ir pirmā pieredze, tad šīs emocijas ir vienmēr lielas, ļoti grūti, bet tas vienmēr stiprina atkal. Un jārēķinās ar to, ka varbūt, ja tavs bērns nebūs tas labākais, tad tu palīdzēsi kādam citam attīstīties, jo tas ir komandas sporta veids. Un varbūt dažreiz ir jāziedo savs laiks, savu vēlmu, lai kāds cits gūtu šos panākumus. Un tāpēc jā, ir vienmēr es būšu pateicīgs visiem tiem treneriem un visiem tiem vecākiem, kuri varbūt es tur pukstēju, kāpēc vēl tavējais spēlē pirmajā maiņā manē, es tur netieku uz laukuma, bet tā ir šī ziedošanās. Kristīna, jums tāds mammas daudznozīmīgais smaids sejā? Es nezinu, ko. Nu... Tas tie visi, man liekas, ka mums jau drīz būs pilngadība hokejā. Man liekas, ka drīz vajadzētu būt 18 gadiem. Mēs šodien tieši braucām un domājām, man liekas, ka 17 mums ir. Tas ir tā vērts. Tas ir tā vērts un noteikti hokeja. Tiem, kam hokejs ir sirdī, to arī noteikti sapratīs. Un tiešām, protams, ka liels paldies mūsu puišiem tur, kas izcīnīja šo vēsturisko paldies panākumu. Paldies vecākiem, paldies jums. Vecākiem, paldies ģimenēm un paldies arī jums šorīt, ka bijāt pie mums un arī pastāstījāt par to sūro ikdienu, kas tomēr ir bijusi, un par tiem pozitīviem darba augļiem, kas, protams, arī ir stekmējies. Paldies šorīt par sarunu jums. Paldies. Paldies Kristaps Zīles, vecāk Kristīna Zīle un Uldis Zīle šorīt pie mums.